Šādi ar skaļām zvana skaņām janvārī tika izziņots uzņēmuma Ikoton obligāciju tirzniecības sākums biržā Nasdaq Rīga. Tas ir šogad pirmais uzņēmums Baltijas valstīs, kas uzsāk obligāciju kotēšanu biržā. Šobrīd lielākais kokvilnas higienas preču ražotājs Eiropas Savienībā dibināts 2013. gadā Liepājā. Sākotnēji tas strādāja nomātās telpās Lauma fabriks, tad izveidoja pats savu ražotni, un tagad tam jau ir 2 ar kopumā 11 ražošanas līnijām. Ikoton arī izveidojis meitas uzņēmumu ar lielu rūpnīcu Polijā. Uzņēmumā kopumā tiek nodarbināti aptuveni 630 cilvēki, un šeit ražo sieviešu higienas lietas, salvetes, vates, plāksnītes un vēl dažādus kopumā aptuveni 20 kokvilnas higienas preču produktus. Šī ražotne no tādas mazas ražotnītes aug lielāka, un viņi eksportē uz ļoti daudzām valstīm. Un šobrīd arī biržā es domāju, ka tas ir tāds zīmīgs solis, kādā veidā var savai attīstībai piesaistīt caur biržu papildus resursus, ņemot vērā, ka šobrīd augstā inflācija un dārga bankas nauda. Es domāju, ka tas tāds labs piemērs. Biržas Nasdaq Rīga vadība stāsta, ka Ikoton viņiem ir pirmais klients no Liepājas un pārsvarā savus vērtspapīrus biržā ieliek Rīgas un Pierīgas uzņēmumi. Interese par Latvijas uzņēmumu obligācijām no ārvalstu investoru puses esot liela. Ņemot vērā tirgus apstākļus un notikums pasaulē, inflācijas un tā tālāk, obligācija ir kļuvusi par tādu savā ziņā karsto pīrādziņu, kuru investori ļoti labprāt izmanto, lai izvietotu savu naudu, jo neviens nevēlās, lai inflācija šo naudu nodedzina. Pāris nedēļu laikā uzņēmumam par savām obligācijām izdevās iegūt aptuveni 20 miljonus eiro. Tas ir svarīgi uzņēmuma turpmākai stabilai un efektīvai darbībai, jo vēl nesen Ikoton piedzīvoja vairāku krīžu kopumu, ko atnesa gan Covid pandēmija, gan karš Ukrainā ar visām no tā izrietošajām sekām. Atmaksājām bankas kredītus gan Latvijā, gan Polijā, un papildus ieguvām apgrozāmos līdzekļus attīstībai tālākai, gan jaunos produktos, gan vienkārši apgrozījuma audzēšanai. Jaunos tirgos esošajiem klientiem visos virzienos. Uzņēmuma darbības pirmajos gados aptuveni puse tā saražotās produkcijas nonāca Krievijas tirgū, neliela daļa arī Baltkrievijā, taču jau pirms visaptverošā iebrukuma Ukrainā uzņēmums meklējas iespējas vairāk paplašināties Eiropas tirgū. Tirzniecība ar agresoru valstīm pārtraukta 2022. gadā. Tas bija liels izaicinājums 2022. gadā, kad ļoti īsā laika periodā bija jāpārientē tas apgrozījuma daļa, kas bija uz Krieviju. Pareizāk, viņa nebija jāpārientē, mēs jutāmies emocionāli atbildīgi to darīt. Jo tas, ko mēs ražojam, tas, protams, nav nekāds sankcionēts produkts. Mēs viņu varētu turpināt pārdot jebkur. Naudas izteiksmē tas mums prasīja 12 miljonus, ko mēs noēdām apgrozāmo līdzekļu. Un pateicoties tam, ka mums bija ļoti veselīgs stāvoklis pirms kara sākuma, mēs varējām atļauties no iekšējām rezervēm šo izdarīt. Tagad pie uzņēmuma rūpnīcas Liepājā plīvo arī Ukrainas valsts karogs, un vadība lepojas, ka no Ukrainas vēstniecības saņemta pateicība par sniegto palīdzību. Vēl uzņēmums min, ka tagad kara skartajā valstī aug tā eksporta apjoms. Kopumā Ikoton savu produkciju eksportē uz vairāk nekā 50 valstīm. Lielākais tirgus 30% ir Polija, 7% produkcijas paliek Baltijā, bet pārējā tiek sūtīta ne tikai uz Eiropu, bet arī Ameriku. Tieši ieiešana Amerikas tirgū un vēl viena meitas uzņēmuma dibināšana tur ir liels izaicinājums. Apgrozījums šobrīd ir kaut kur būs, atkal nedrīkstu pavisam precīzi teikt, bet aptuveni viņš būs kaut kur ap 70 miljoniem ar pietiekoši nozīmīgu peļņas daļu. Nonākšana biržā uzņēmumiem esot arī kā laba reklāma, jo tie kļūst plašāk zināmi. Uzņēmums nonākot biržā, viņam ir jāpilda noteikti informācijas atklāšanas prasības. Viņš runā par sevi. Viņš ir daudz atvērtāks, caurspīdīgāks. Biržas Nasdaq Rīga vadība cer, ka Ikoton, piemēram, ar savām obligācijām varētu sekot vēl kāds Liepājas uzņēmums.